Sveicoču atpakaļ visiem manā kanālā, un kā jau jūs pēc nosaukuma redzat, šodien mēs parunāsim par krāpnieku. Darba devējs. 7-11. Lai jūs saprastu, kāpēc viņš ir krāpnieks, es to izstāstīšu. Tā tad stāsts tāds, ka viņš pirmkārt, kad pieņēma darbā, pieņēma neoficiāli, tas ir viens, un teica, ka pēc tam pieņēma šo oficiāli, vilciens brauc. Bet tas nenotika. Bet labi, pēc tam tāds, ka ķipa viņš teica, ka viņš pirmos mēneši trīs un maksās ne vairāk kā 500 vai 550 eiro. Bet viņš jau man samaksāja no pirmā mēneša 650. Interesanti, kāpēc ne. Es jau došo nebija tāpēc, ka es ļoti labi izdarīju un daudz izdarīju mēnešu laikā. Un jā, pēc tam pagaidīju trīs mēneši. Es ķipa gaidīju jau lielāku algu, un ķipa nebija lielāka. Vienmēr te baigi gaisums tā dīvaini, ja ķipa baigaiši. Un ķipā es pēc tam sākajā, kāpēc nav lielāka alga, un tas ķipā, tāpēc, ka ir Covid un šitā ten, un pilnīgi vispār besakars tam ar, tā jālga, to, kā saņēmas ar Covid, vispār neloģiski, tas ir jātaisnojums prostā. Un šitā, jā, tā arī visu laiku gāja, o šitā vismaz man redz. Tā arī tā alga vispār nepalielinājās, un tā visu laiku arī bitēja 650 eiro viņš tikai maksāja. Un jā, galvenais tas, ka ķipā arī strādā brīvdienās, ne? Sestdienā. Un katra darbdiena strādā līdz kaut kādiem, mēs sākam 9:00, un līdz 7:00 kā minimums, kas arī stundu ilgāk. Un pārstāvjā vēl es esmu tā kā līdz 7:30, pat ir bijis līdz gan līdz 8:00, un pat ir bijis vienreiz, atrosti vienreiz bija 8:30, tas beidz arī tāds laiks ir bijis. Un strādā sestdienās, jā, un 650 eiro maksā. Tā ir normāla alga reāli, protams, ka nē. Un, te baigi forši, man nespīja nekad acīs. Bet nu es gribu kaut kur tālāk, ja mums forši kaķi arī fonā. Tā kā jau sanāk, jā, man rītīgos mīnusos un viņa rītīgākos plusos no tā, ka viņš tik maz maksā un var pieņemt neoficiāli salī nodokļos zaudēja. Ja ko es jums parādīšu, kāds šitiem vēl ūdens ir tāds. No rīt viņš bija sasals, tajā tālākajā galā viņš vēl zina sasals. Un jā, vēl smietīgs fakts, un ka viņš, man labi, ir tā apkārt, ka viņš katru pusgadu vienkārši meklē jaunas darbinieks, un normāli nemaksā, protams, ka darbinieki iet prom. Un arī bija tāds moments, kad es gribēju iet prom, un vienīgais iemesls, kāpēc tas tur palika vēl bišķīt ilgāk, un tas bija tāpēc, ka tur bija trasīt, tur vajag braukāties īpaši, ka bija ziem, varēja forši slidināties. Pēc tam, jā, es jau savu mašīnu biju izārdījis, es viņu ķipa tur sāku taisīt. Tas arī bija iemesls, kāpēc tas palika ilgāk, bet bija tas moments, kad es gribēju iet prom. Parādīšu māju, kad es gribēju iet prom, ne? Un tad uzreiz ķipa mierin, tu praktiski lūdzās, ķipa, lai es neiet prom, mēs tajā BMW čatiņā, ķipa, un savijai čatiņš. Man jau tur teica, loģiski, ka viņš jau lūksies, labi, darbs pēc vienkārši nahaļau. Un vēl pārstāstīšu, kāds perikups viņš ir. Nu, labi, klienta mašīnas viņus vispār netaisa, ne? Perikupu mašīnām tieši, ka šī Roberts ķipa teica, ne? Ka viņš bračkam mācot visu laiku, kā taisīt, kā filmēt, ne? Bet viņš vēl aizvien visu šos gadus nav iemācījās, kā filmēt. Tur es priekās, ka viņš būtu ķipa iemācījies, kā filmēt, ne? Bet stāsts ir par to, ka viņš nofilmē, kā ir sākumā, cik viss ir sūdīgi, un pēc tam iefilmē, kā ir beigās, ķipa visi afigena, ne? Un viņš nenofilmē to, kā viņš salabo visu to iekšējā, piemēram, slieksniem iekšā, ne? Un strādājot, ka es strādāju uz vietas, es ļoti labi redzu, kā tas notiek, un tur ir tā, ka tu vienkārši bičīt aptīri rūs iekšpusē, tikai bija pie kaut kā pieķer klāt, un tu vienkārši paņem un sametini. Un lūk, tā viņš arī taisīja. Un sāc, vietē kāds nezin, viņš kādu laiku apkaļ jau sievu ķipā nomainīja, un es droši vien es varu diezgan pārliecināt derēju, kad viņam arī sievai bija žēl nav, tāpēc arī sieva aizgāja prom. Un jā, kāds nezin, es tagad esmu Nīderlandē, un es to mašīnu savu jau BMW tagad savācu prom. Te varbūt bišķi skaļāks būs, jo es esmu pīls tagad. Un jā, kad es to mašīnu ķipā gribēju, kad viņš man prasīja jau 50 eiro no tā nākošā mēneša ķipā par to, ka manajā mašīna tu stāvu, ne? Tā jau viss krāpa dafiga, un tagad tu par naugi prasīja par to, ka man mašīna tu stāvu. Nu labi, tas ir saprotams, ka man mašīna tu stāvu, es tur nestrādāju ķipā, viņa ķipā teritorija, ne? Un tas tā, bet, prasīt naudu par to, ķipā, un tu vēlāk bišķi parunāsim par to, cik ķipā es zaudēju strādājot pie viņa. Bet jā, es laiku gribēju braukt pakaļ mašīnē, ne? Es jau prasu, vai mans detais viss ir vietā, un kur ir mans spārns otrais, kas bija jauns sūtījis, jo viņš, toreiz viens atnāca, es vienu paspēju savākt, un otrs neatnāca reizē. Un ķipa saka, ka neko nezinu, un tā tālāk visu laiku, ne? Pēc tam jā, ķipa saka, ka viņš neesot uz vietas vispār. Tad ķipa tas viņām pazīstamais kuriers, un ķipa tas savis laiku, ķipa tur, es ar viņu mēģināju sarunāt, lai viņš man mašīnu atradu, un ķipa visu laiku it kā tu saka, jā, viss okei, tad un tad, ne?
Un kad ir sarunāts, tad nu, tajā momentā, tajā dienā, tad pēkšņi viņam tipo vairs nav laiks, viņš vienkārši neceļ, viņš vienkārši viņam ziņas tipo vairs nosūtīt nevar, un, ne, un es pēc tam viņam zvanu tipo citu numuru, uzreiz paceļ, uzreiz tipo, ah, nu jā, nu man tās, un man šitais, un es šodien nevaru, ne. Un pēc tam arī tipo pēdējā diena, kad man jāsavāc, mums es atbaucu uz Nīderlandi, arī tipo sākumā viss bija okay, un pēc tam uzreiz tipo, nē, nu man tur mašīnā tipo pneumatikas aplīsa, kaut kas tamlīdzīgs, ne. Bet šis 100 punkti vienkārši ar to, bļe. Darba devējs, ne? Tipo sadarbojās, un tipo čakarē prāt vienkārši. Un tieši arī pēdējā dienā, pirms es braucu uz Nīderlandi, es vienkārši sarunāju citu džeku un aizbraucu pakaļ mašīnai, un tas uzreiz izbīnījās, ka es esmu atbraucis, tipo jau tās dīvainas ritība, bļe. Tikko vienkārši izskatījās, tauši pat sabijies, ja godīgi. Un tipā es vienkārši savācu mašīnu aizbraucu prom. Kroči ir vēl tā lietā, kad viņš pats vispār nestrādā, vai ne? Man ir pēc kam viņam strādāt, ja viņš no saviem darbiniekam var izkāpt tik daudz tūkstošu, un, un viņš, viņam būs tāpat ar to daudz naudas. Un par to, cik viņš no maniem ir izkrāps, tas ir kopumā, nu, tipā pa normālu darbu, ne? Tur būtu jāmaksā 1000 plus, un ne? Tipā ir tīpaši, ka strādā ilgāk pēc stundām, nu, tipā tā pēc darbu un sestdienās vēl. Tur taču būtu jābūt vismaz 1400 eiro, bet viņš maksāja 650. Un es aizgāju uzreiz uz Rīgas strādāt, ne? Un tur uzreiz pirmajā darbā, ko es aizgāju strādāt no pirmā mēneša, vienkārši man precīzi dubultā, kas ir 1300 eiro. Un, un, tīpa, jā, un tā rēķināt normāli, ne? Kā man būtu viņam bijis man jāmaksā. Es esmu zaudējis vairāk kā 8000, nu aptuveni 8000, un plus tā tīpa, nodokļa nauda, kas arī jau ir pāris simti. Un jā, viņš strādā tikai periku piģīkos, kā jau es iepat teicu, jā, un par to, nu, kā viņš arī mašīnas tur labo. Un jā, kā jau minēju, jā, viņš vispār ģipa nestrādā kā pats, un tā ģipa klienta mašīnas. Viņš labo tikai vienīgi perikupu mašīnas, lai ģipa izskatītos, ka viņš kaut ko dar. Bet īsumā viņš neko nedara, ja kā jau teicu, pēc kam viņam kaut ko darīt, ja viņš var izskāpt naudu no darbiniekiem. Es kaut ķipa bija līdz storijas par šito, un pēc tam viņš redzēja tos storijas, un pēc tam ģipa man ģipa teica, ka es tevam priekšniekam pateikšu, ģipa kādu sūrstu tu dar, un ģipa tas par tām visām meitenēm un visu šito tempatām, nu jūs zināt par ko, un es jau esmu filmējis par šito video, bet tiek aslīgi saprasē. Un ķipa viņš galvojas, nu es jau saku, tu jau nezinu, kur es strādāju, viņš jau pasaka, es zinu, kur tu strādāji, doma, kā es varu nezināt, ja man prasīja, ķipa, nu, ikā no manējā darba zvanīja, un viņam prasīja, kas es plohu esmu, zin kā, ne, cilvēks, ķipa, tikko aiziet uz interviju, ne, nu, tūlīt tas strādās, un zin, ķipa, tas darbinieks, nu, darba devējs zvanīs vecajiem, ķipa, tā kā pie viņa kāds atnāk, jau, kas šitas plohu, jo šito lohu var ņemt darbā, vai šito lohu nevar ņemt darbā, ne? Kurš normāli tipa tā teiks, bļe, tas jau ir skaidrs, ka es idiots vienkārši izdomājis, ka tipa viņam prasīja, kuru lohu, bļe, nu vai šito lohu ņem darbā, bļe. Kā jā, bļe, tipisks lohs, bļe, tipa tikai mēģinās, tipa tur, nezinu, nu, kaut kā mātru nomalnot, bet īstenībā, bļe, nesanāci. Jā, un jā, es tagad esmu Nīderlandē, un es pat tur vairs nestrādāju, un tas ir tikai tāpēc, kad tur, nu, tur jau viens idiots strādāja konkrēts, un, ne, tipa, kurš visu laiku pats kaut kā huintājis, un tad ķipa sūzās, ka ķipa es tur kaut ko neesmu izdarījis, lai gan tā visi viņi vaina un tā tālāk. Un viņš visu laiku visādas pats tavs tājas kaut tā, bet viņš visu laiku pats saka, pietiek, tev es neko nevajag, un pēc tam iet aiz muguras priekšniekā sūzās, ka ķipa es neesmu to izdarījis, neesmu to izdarījis, nu pilnīgs konkrēts loks, nu totāls, bļe. Viņš ir ķipa iebraucējis, viņā vārds bija Nariņas. Jā, pēc tam vēl bija prikols, ka ķipa viņš ir krāsotājs, un, ne, un es ķipa sagatavoju mašīnas uz krāsošanu, man jāiztīra ārkas, un, ne, ķipa, lai viņš var pielīmēt normālu līmlēntu, un es ķipa, nu, līdz šeienai, kur man pirks tik tālu iztīra ārku, ne, un līmlēntu līdz šeienai, un, bet viņš reāli bāž iekšā pilnīgi visu roku, un ķipa saka, poskaties, arī viņa atkal netīrs, un iet sūdzās priekšniekam, un ķipa tīra vēl dārgajām salvetēm, un ķipa saka, ķipa, līdz cik daudz salvetes jāiztērē, bļē, nu, kaut šī pilnīgs loks, viņš vienkārši varēja izmantot lētās salvetes, un viņam no jābāž pilnu roku iekšā, jā, jā līmaini tie tikai tā ar gabalu, nu, kaut šī visu laiku visu huinstais. Un pēc tam atnāk vēl viens kaut šī idiots darbā, ķipa gados vecs, un kurš arī, viņš ir, nu, ķipa es sagatavojos krāsošanu, viņš jau cārā visu mašīnas un ķipa liek apakaļ stelē. Un viņš visu laiku kaut kā detaļ no noņēmis, un es viņam vienreiz aizēju pasaka, aizēju noņēmu vēl to, tu nenoņēmi. Viņš ķipa viņam pohu, viņš ignorē. Es aizēju viņam vēlreiz pasaka, aizēju noņēmu to detaļ, ķipa, nu, vairākas pārsvarā vienmēr ir. Nekad paspānis neaizņēmu visādi moldīgi, viss kaut kas. Viņš atkal ignorēs otrais pasaka. Es aizēju trešoreiz viņam pasaka, ķipa, viņš man vienreiz pateica, tu man neteici, ko man te darīt, un, ne, ķipa, baigais vecs. Es aizēju pasaka priekšniekam, priekšos atnāk, tas uzreiz, ka mēms dēļ, viņš jau, tu līdz, un kaut šī tā, ten, un kaut šī dēļ, šī tādiem diviem lohiem, es vienkārši tur mēs nestrādāju. Pēc kā mēs strādāju, tur tērēt, katru, nu, te, bojot savus nervus, tas ir viens. Otrs, teiši to, ķipa, kurš ārtā stāv detais, es katru reizi, katru dienu, divas stundas dienā, vienkārši dēļ viņi neko nevar darīt, tas vienkārši tā, un ķipa, gaidu, ka viņš kaut ko noņems. Ka, nu jā, es tur vairs tāpat es nestrādāju, es tagad strādāju Nīderlandē, daudz krūtākā servisa, ķipa arī bolšopā, kur maksā
pāri 2000. Tā kā, jā, vietnīgais pluss, kas bija tajā iepriekšējā vietā, kur es strādāju Rīgā, bet tur kaut kas normāli maksāja, tur maksāja 1300 eiro. Tas bija vietnīgais pluss. Tā vēl beigās darba devējs, kaut ko sāk plātot, ķipa vēl ne tirsmā visu, kad es esmu neīstajiem sakasījies, un, bet nu, tas jau tā, ka vienīgais, ko tur bija kaut kā kasīšanās, bija pats. Darba devējs, ne? Cikā, zini, kāpēc viņš teica neīstajiem, tāpēc, ka viņš ir standārt pusīs, kurš tikai ar saviem kaut kādiem čomiem kaut ko var izdarīt, kā jau pilnīgi vienmēr. Lai gan tur bija vispār runa tika vienī pa vidu, pēc tam vēl ķipa gudri var dirzi plātot, ka ķipa tā nav bijis un visu kaut ko izdomā tur. Tā kā īstenībā jāskaidrās māk pagad. Īstenībā man būtu tiešām interesanti redzēt, ko viņš vēl būs izdomājis, ko pa manīm būs sadomājis, ķipā 100 punti viņš kaut ko ieliks vai kaut ko tam līdzīgi. Un es esmu to domāju, nezinu, nevar zināt. Bet jā, labi, jau viņš dzīvo droši vien, kā nekā no darbiniekiem krāpā ar 1000, ne? Ar to, ko kai labi dzīvo, tu ne? Apkārt darbiniekiem, un visi droši vien vēl visu kaut ko tur izdarīt, ar tikai naudu sev vairāk savāk. Un jā, viņš jau man tipa draudēja, ka, nu, kaču, jā, un, ka man, ja es viņiem gadīšoties tipa acīs, ka man ir jamūk un tā tālāk. Bet jā, katrā gadījumā, ja es aizbaušu Latviju, es slēpšos un nerādīšos viņam tuvumā, ka viņš man te nesaslīpē un nesakraso. Nu, tikai kaut kā tā, tas laikam arī būs visi, kādam kādi jautājiem gribētu vēl kaut ko sīkāk zināt. Tad varat jautāt, bet nu, ja kaut kas arī, ja es kaut kā būs šo aizmirst pieminēt, es kā varētu ierastīšu komentāros, ne, bet aprakstā. Un arī, ja viņš kaut ko man vēl tur kaut ko dirsīs vai kaut ko darīs, es papildināšu informāciju aprakstā. Tā kā gribēt dalieties, negribēt nedalieties, spiediet laiks, spiediet dislike, kā jums patīk. Un tiksimies nākošajā video, kurš laikam jau arī būs nākoša nedēļa jau kaut kā tā. Tā kā visi. Nē, no katrā gadījumā, kad es braukšu uz Latviju, es braukšu šī. Darba devējs 7-11 neizmaksā algu.